šis ir pavasaras skats, kad lecekti ir uzziedējušas narcises un tiek iekopts dārs. Un šim gobelēnam atšķirībā no pārējiem ir diezgan daudz izmantots arī zelta diegs, lai izceltu dziļumu un nianses. Rundāles pils muzeja direktore Laura Lūsa stāsta par 17. Gadsimta gobelēnu, kas veidots pēc karaļa Luī 14. Pasūtījuma. Tas ir viens no 15 tekstilmākslas darbiem, kurus Mobilière National, jeb Francijas Nacionālais mēbeļu fonds, ir atvēlējis izstādē Rundāles pilī. Tās nosaukums – Ziedošie gobelēni. Tā kā Rundāles pils ir slavena ar saviem ziedošiem rožu dārziem, kas parasti ir apmeklētāji ļoti iecienīti, tad mēs gribējām parādīt arī to, ka ziedi var būt ļoti daudzveidīgi un cik dažādi to var ieraudzīt gobelēnos. Tie ir darbi, kas tapuši gobelēnu, bovē un obisonas manufaktūrās no 16. Gadsimta sākuma līdz 20. Gadsimta vidum. Tie veidoti pēc flāmu un franču gleznotāju arī Pola Cezāna un Eduāra Manē metiem. Ziedi, dārzkopības, svētku svinēšana, putni un mājdzīvnieki. Šie tēli atainoti izmantojot vēl 17. Gadsimtā izstrādātu aušanas tehniku, veidojot gobelēnu ar gleznieciskumu precizitāti. Piemēram, šajā 20. Gadsimta sākumā austajā Luksemburgas dārza ainā. Un ja mēs paskatāmies uz tiem flokšiem, kas ir izausti, viņi liekas tādi pilnīgi ar dziļumu sajūtu. Un tur ir izmantotas visas šīs krāsu toņu nianses pavisam mazos laukumiņos, lai radītu tādu gleznieciskā efektu. Un tā arī ir tā tehniskā meistarība, spēja mazā kvadrāta centimetrā ļoti blīvi savilkt valkus un uz tiem valkiem arī ar zīda diegiem smalki izaust šīs krāšņās nianses. Tieši tādēļ arī mūsdienās tikai viena lielformāta gobelēna aušana aizņem aptuveni 2 gadus. Un gluži kā senāk arī tagad to radīšanā tiek pieaicināts spožākie tekstilmākslinieki pasaulē. Tostarp Mobilière National ir austu un iekļauti krājumā arī latviešu mākslinieka Egila Rozenberga darbi. Manufaktūra darbojas Francijas valsts paspārnē un tajā radītie gobelēni tiek eksponēti tikai valstiski nozīmīgās telpās. Mobilière National ir specifiska funkcija rūpēties par valsts oficiālo rezidenču iekārtošanu. Tie var nokļūt Elizejas pilī, kur strādā Francijas prezidents vai premjera rezidence Matiņonā. Šajās vietās notiek augsta līmeņa tikšanās, un tā ir iespēja redzēt šos darbus. Izņēmums nav arī ziedošie gobelēni Rundāles pilī, jo īpaši tie, kas reiz priecēja karaļu Luī ikdienu. Tādēļ likumsakarīgi, ka tie no īstās Versaļas pils šobrīd ir atceļojuši uz Ziemeļu Versaļu, kur būs skatām līdz septembra vidum. Jānis Lācis, Mikola Bastandžievs, Latvijas televīzija.